21. oktobrī pasaulē svin fotonikas dienu, un par godu tam mēs esam ieradušies Latvijas Universitātes cietvielu fizikas institūta spektroskopijas laboratorijā. Šeit tiek pētīta gaismas mijiedarbība ar materiāliem. Mani sauc Rihards. Mani sauc Dace. Dodamies uz laboratoriju. Ilgi spīdošie materiāli ir tādi materiāli, kuri uzņem tiem pielikto gaismu. Tālāk, noņemot šo gaismu, tie turpina spīdēt sev raksturīgā veidā. Es pētu ultravioletos ilgi spīdošos materiālus ar mērķi tos raksturot un uzlabot. Ultravioletā gaisma, kuru es pētu, dabā praktiski nav sastopama, tāpēc nākotnē šie materiāli būs lieliski medicīnā un arī pretviltošanā. Dažreiz eksperimentos ir jāizmanto jaudīgākas gaismas avotus nekā lampas. Tādos gadījumos ir jāizmanto lāzers. Lāzeru gaisma ir ne tikai jaudīgāka, bet arī vienkrāsaināka, jeb ar noteiktu viļņu garumu. Tas var ļaut veikt ļoti precīzus mērījumus un iegūt ļoti precīzus rezultātus. Bez tam lāzeri mēdz būt pulsējoši un izstarot gaismu impulsu veidā. Šī īpašība var ļaut izpētīt ātrus procesus materiālu spīdēšanā jeb luminescencē. Augsta enerģiskais lāzera starojums ne tikai ļauj mums iegūt ļoti labus zinātniskus rezultātus, bet arī var nodarīt bojājumu mūsu acī. Tādēļ strādājot ar to ir jālieto brilles vai arī dažādi gaismas filtri. Šeit mēs šobrīd redzam eksperimentu, kurā augsta enerģiska zilā gaisma materiālā tiek pārveidota par sarkano gaismu. Ar sarkanu gaismu ir saistīta arī mana pētnieciskā darbība. Es pētu ilgspīdošus sarkanus materiālus, kurus nākotnē varēs pielietot biomedicīnā, izklaidē, kā arī drošības apzīmējumos. Lai arī ikdienā par gaismu mēs esam pieraduši uzskatīt redzamo gaismu un ultravioleto gaismu, pie tās ir pieskaitāmi arī rentgenstari un siltumstarojums. Pētījums ar šiem gaismas veidiem var veikt iekārtās, kas, lai arī no ārpuses izskatās nepievilcīgi, iekšpusē satura daudz dažādas svarīgas sastāvdaļas. Šis bija tikai neliels ieskats gaismas lomai zinātnē. Tās izprašanai nepieciešams fizikas zināšanas, tāpēc kļūsti par zinātnieku un izpēti pasauli.